Mēs uzsākām mūsu produkcijas eksportu uzreiz pēc pirmās atļaujas iegūšanas. Tad, kad mēs varējām tirgot mūsu produkciju Latvijā, mēs jau uzreiz meklējām eksporta tirgus, lai palielinātu mūsu produkcijas noietu. Mēs Latvijā realizējām tikai 5% no mūsu saražotā apjoma. Mēs eksportējām uz aptuveni 15 valstīm. Protams, tā ir Baltija, tā ir Eiropa, kā piemēram Čehija, Vācija, Austrija. Mēs eksportējam uz Ukrainu, ir mūsu produkts pieejams arī Austrālijā. Esam eksportējuši un eksportējam uz Kanādu. Tuvākā mēneša laikā uzsāksim eksportu uz Ķīnu. Tie ir tā kā mūsu pamata tirgi. Principā ir tā, ka uz Eiropas valstīm mēs paši tā kā nosedzam tos riskus, kas attiecās uz atliktā maksājuma došanu klientiem, jo nevienmēr klients var samaksāt par preci par faktu vai arī uzreiz to tā kā saņemot. Līdz ar to uzņēmumu tas ir zināms risks, jo viens, teiksim, eksportētās kravas vērtība ir pietiekoši liela, lai mēs mēģinātu to risku tā kā apdrošināt. Ir valstis, kas nav Eiropas Savienībā, uz kurām mēs eksportējam, un uz tām valstīm ir ļoti grūti piesaistīt apdrošināšanu kompānijas segumus. Līdz ar to mēs meklējām alternatīvu, mēs to alternatīvu atradām kādreiz tas bija Latvijas garantijas aģentūra, tagad tas saucās jau Altums, un mēs esam veiksmīgi uzsākuši ar viņiem šo sadarbību, un viņiem arī to garantiju sniedz. Ieguvumi ir vairāk. Pirmkārt, tas palīdz mums izvērtēt mūsu arī sadarbības partneri. Ne tikai mēs viņu izvērtējam, bet arī Altums izvērtē sadarbības partneri, nosakot to, vai viņš ir uzticams vai viņš nav uzticams. Jo, ja gadījumā, teiksim, mēs gribētu aizsūtīt produkciju mūsu klientam potenciālajam, un mēs būtu paprasījuši Altumu un garantiju, un Altums tā kā būtu norādījis garantiju, protams, mēs painteresētos, kas ir tas iemesls. Iespējams, šajā gadījumā Altumam būtu kāda cita informācija, kura mums nav pieejama, un līdz ar to mēs varētu arī mainīt mūsu lēmumu un ar šo klientu nesadarboties. Tas ir kā papildus iespēja izvērtēt klientu gan maksātnespēju, gan maksātspēju, gan reputāciju, gan arī, teiksim, citas sadarbības lietas. Otrs iegūms tas, ka mēs nosacam risku. Mēs nosacam risku, ja gadījumā klients kaut kādu iemeslu pēc neveic samaksu par piegādāto produkciju, tad šajā gadījumā to veik mums Altums. Līdz ar to tas mūsu risks arī tur ir ietverts kaut kādā procentu ziņā, bet lielāko daļu mūsu zaudējums nosaka Altums. Un trešā tāda ļoti pozitīva lieta ir, mums ir iespēja piesaistīt bankas finansējumu, jo faktoringa veidā. Jo standartā, ja tas ir tā, kad bankas apdrošina tos debitors, kurus mēs viņiem tā kā cedējam, bet ja tās ir trešās valsts, kā piemēram Ukraina, Izraela vai kādas citas valsts, tad šajā gadījumā dabūt banku tā kā apdrošināšana ir ļoti grūta, līdz ar to bankas arī nefinansē šādas darījumus. Bet, ja gadījumā Altums ir izsniegts eksporta garantija, tad tas finansējums lielākoties ir pieejams. Tas ir trīs tās pamatlietas, kas arī padara, teiksim, eksporta garantijas ļoti pievilcīgu. Es ieteiktu aprunāties ar Altumu, jo tas tiešām sniedz papildus iespējas uzņēmumu attīstīties, tas sniedz papildus iespējas pārdot savu saražoto produkciju visā pasaulē, un ar Altumu palīdzību, speciālistu palīdzību vienmēr var atrast to labāko risinājumu, lai piepildītu savu mērci, pārdodot klientiem savu produkciju.